Šajā vecgada vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, mācītāja grāmatā, 3. Nodaļā, no 1. Līdz 13. Pantam. Viss savā reizē, un savs laiks ik lietai zem debes, laiks dzimt un laiks mirt, laiks stādīt un laiks plūkt stādus, laiks nokaut un laiks dziedināt, laiks graut un laiks celt, laiks raudāt un laiks smiet, laiks sērot un laiks diet, laiks akmeņus mest un laiks akmeņus vākt, laiks apskaut un laiks bēgt no skavām, laiks meklēt un laiks zaudēt, laiks glabāt un laiks sviest prom, laiks saplēst un laiks šūt, laiks klusēt un laiks runāt, laiks mīlēt un laiks nīst, laiks karam un laiks mieram. Kas tiek darītājam no viņa pūlēm? Es redzēju, kādu amatu Dievs uzlicis cilvēku bērniem nopūlēties. Visu viņš darīs jauku tā īstajā laikā. Pat mūžību viņš tiem ielicis sirdī. Vien neatklāt cilvēkam darbus, ko Dievs darīs no iesākuma līdz galam. Zinu, ka nekas tiem nav labāk kā līksmot un priecāties, kamēr tie dzīvo. Un, ja cilvēks ēd, dzer un rod prieku visos savos pūliņos, tad tā ir Dieva dāvana. Tie ir svēto rakstu vārdi. Viss savā reizē, jeb, kā iepriekšējā Bībeles tulkojumā bija formulēts, katrai lietai ir savs nolikts laiks. Piekritīsiet, nolikts laiks izklausās pēc nolemta laika. Šādu daudziem cilvēkiem dabisku izjūtu par lietu kārtību dēvē par fatālismu. No latīņu vārda fātum, liktenis. Tur neko nevar darīt. Tāds liktenis. Mēs kādreiz mēdzam padomāt vai pat pasacīt to skaļi. Samierināšanās ar Dievu iepriekš izlemtu likteni bija savulaik izveidojusies stoiķu mācība senajā Grieķijā, kas vēlāk kļuva populāra arī romiešu vidū. Iespējams, viens no tādiem bija arī Romas imperators Jūlijs Cēzars, kura kalendāro reformu rezultātā par jaunā gada sākumu tika izvēlēts tieši 1. Janvārs. Stāsta, ka tad, kad sazvērnieki uzbrukuši diktatoram, lai viņu sadurtu līdz nāvei, viņš ieraudzīs starp tiem savu draugu, esot noteicis, arī tu, Brut, un pārstājis pretoties. Vai Cēzars padevās un nepretojās fatālismu iespaidā? Vai lielā pārspēka dēļ viņam vienlaikus esot uzbrukuši vairāki desmiti senatoru? Vai arī būdams vienkārši šokā par drauga nodevību? Tas patiesībā nav zināms. Vēl vairāk, slaveno frāzi arī tu, Brut, savulaik esot izdomājis Šekspīrs un ielicis savā lugā par Jūliju Cēzaru. Taču visnotaļ labi ir zināms tas, ka mūsu pārdomu teksts vecajā derībā arī ir tapis helēnismu laikā, turklāt
trimdā, ārpus Izrēlas. Un tajā ir jūtamas tā laika dažādu grieķu filozofijas skolu iespaids. Varbūt tādēļ fatālisma, nolemtības noskaņa šajos Bībeles vārdos. Katrai lietai ir savs nolikts laiks. Galu galā izredzētajai tautai pēc savām pārdzīvotajām traģēdijām, valsts okupācijas, tempļa iznīcināšanas, ilgstošas trimdas un pakļautības svešām varām, arī izredzētai tautai bija no jauna jāmeklē atbildes uz jautājumiem par dzīves jēgu, kārtību, ticību, paļāvību, Dieva taisnību un tā tālāk. Ticība liktenim varētu būt viens no risinājumiem. Visu nosaka Dievs. Kā viņš lems, tā būs. Cilvēks neko izmainīt tajā nevar. Šāda nolemtība, kad cilvēks to beidzot ir pieņēmis kā nenovēršam un ar to samierinājies, patiešām rada tādu zināmu miera izjūtu. Un zīmīgi, ka līdzīgu noskaņu varam ieraudzīt arī tajā pašā periodā rakstītajā Ieba grāmatā. Jūs atceraties izdzirdējis par visām notikušajām nelaimēm, taisnais vīrs, kā lasām, cēlās, saplēsa savu svārku, apcirpa galvu, nokrita pie zemes un zemojās. Viņš sacīja, pliks es nācu no mātes klēpja, un pliks es tur patgriezīšos. Kungs deva un kungs ņēma, kunga vārds slavēts. Tāds liktenis. Tur neko nevar darīt. Katrai lietai ir savs nolikts laiks. Bet varbūt tas nav gluži fatālisms, par ko raksta mācītāja grāmatas autors. Varbūt viņš vienkārši vēlas pievērst lasītāju uzmanību tam faktam, ka dzīve taču ir ārkārtīgi daudzveidīga. Un mūsu cilvēciskā pieredze tik dažāda. Nav tā, ka viss vienmēr būs tikai brīnišķīgi. Bet nav arī tā, ka viss ir tikai un vienīgi slikti. Gan viens, gan otrs priekšstats par dzīvi nav patiess. Mēģinājums uz dzīvi raudzīties tikai caur viena veida filtru, būtu sevis mānīšana. Mācītāja grāmatas autors grib sacīt, ka realitātē viss nepārtraukti mainās. Viena pieredze nomaina citu. Neizbēgamība, nolemtība ir tieši tajā, ka cilvēkam dzīves laikā ir jāiziet cauri visdažādākajām situācijām, visdažādākajiem notikumiem, pieredzēm, izjūtām. Viss savā reizē un savs laiks ik lietai zem debes. Laiks dzimt un laiks mirt, laiks stādīt un laiks plūkt stādus, laiks nokaut un laiks dziedināt, laiks graut un laiks celt, laiks raudāt un laiks smiet, laiks sērot un laiks diet. Tāda ir dzīve. Sāc pie tā pierast. Tajā ir visa kā tik daudz. Runa nav par to, ka viss, kas notiek, nemainīgi un neatceļami, ir kaut kad jau no mūžīgiem aizlaikiem ierakstīts vienā liktenes grāmatā. Un tādēļ atliek tikai ļauties plūdumam un viss. Tāds liktenis. Nē. Arī cilvēks. Arī cilvēks visā pilnībā piedalās savas dzīves un vienlaikus šīs pasaules veidošanā. Uz labu vai uz ļaunu.
ir lietas, norises, notikumi, situācijas, procesi, kuri būtu jāveicina, jāpalīdz tiem nostiprināties, jānodrošina to attīstību pēc iespējas ilgāk. Bet ir, protams, arī daudz kas tāds cilvēka dzīvē, no kā būtu jāatsakās, jātiek vaļā pēc iespējas ātrāk. Un tā ir cilvēka atbildība. Galu galā, tas ir programmatisks uzstādījums mūsos. Kungs ņēma cilvēku un iemitināja viņu Ēdenes dārzā, lai viņš to sargā un apstrādā. Tā ir daļa no cilvēka būtības. Rūpēties par pasauli, kurā viņš ir nonācis. Tā mēs katrs attopamies kādā konkrētā geogrāfiskā vietā, konkrētā vēsturiskā laikā, valstī, tautā, ģimenē, konkrētos ekonomiskos, sociālos, psihoemocionālos, garīgos apstākļos. Tā kļūst par manu pasauli, līdz ar to par manu atbildību. Kā es to visu kopšu? Kā es to visu sargāšu? Kā es to visu uzlabošu? Bet, lai es vispār to varētu sākt darīt, man vispirms šajā pasaulē ir jāierauga atšķirība starp labo un ļauno, starp svētību un lāstu, starp dzīvību un nāvi, starp nokaušanu un dziedināšanu, starp graušanu un celšanu, starp mīlēšanu un nīšanu. Man ir jāierauga, ka pasaule ir daudzveidīga. Man ir jāspēj redzēt realitāti visā tādas daudzveidībā, pamanot un priecājoties par labo, bet nesot vienaldzīgam vai samierniciskam par ļauno. Starp citu, pasivitāte ir viena no lietām, ko pārmet apzinātības praksei. Kritiķi norāda, ka apzinātība ar tai līdz ejošo meditāciju, uzsverot nepieciešamību būt šeit un tagad. Un ja vien mēs to varētu iemācīties, mūsu dzīves neapšaubāmi uzlabotos. Mēs iegūtu iekšēju mieru un pavisam citādāk izdzīvotu situācijas, kuras iespējams agrāk mūs tracināja un kaitināja. Nu, piemēram, sastrēgumi, citu cilvēku nekaunība, pilni izlietni ar netīriem traukiem un tā tālāk un tā joprojām. Taču šāds vēstījums, ko pauž apzinātības popularizētāji, neizbēgami novedot pie secinājuma, ka, ja gadījumā kāds jūtas nelaimīgs, viņš patiesībā var vainot tikai pats sevi. Jo būt mierā ir lūk šis iekšējais stāvoklis. Turpretī dažādu datu analīzes norādot, ka meditēšanai un apzinātības praktizēšanai esot ļoti niecīgs iespaids uz cilvēka dzīves uzlabošanu. Kā raksta kāda no kritiski noskaņotām autoriem, protams, ir vieglāk un lētāk vainot individu, ka viņš domā sliktas domas, nekā mēģināt tikt galā ar viņa nelaimīgumu sarežģītajiem apstākļiem. Un tā mēs iekšpilsētu skolēniem pasniedzam apzinātības stundas tā vietā, lai mēģinātu tikt galā ar nevienlīdzību izglītībā. Un izdegušajiem biroja darbiniekiem mēs mācām apzinātu elpošanu tā vietā, lai apmaksātu viņiem atvaļinājumu vai sniegtu labāku veselības apdrošināšanu. Jāatzīst, daļa taisnības šajā kritikā ir. Jo, redziet, vienkāršojot, var sacīt, ka budisms radās Indijā
6. un 5. gadsimtā pirms mūsu ēras kā tāds protests pret sava laika vēdisko tradīciju, ar visiem tās rituāliem, priesterību, visu to kastu sistēmu. Beidzot arī parastajam cilvēkam, lai cik nabadzīgs un nenozīmīgs viņš būtu, radās iespēja piedzīvot apgaismību un atbrīvošanu, apejot visas tās līdzinējās, smagnējās un ierobežojošās sociālās institūcijas. Tieši šī paša iemesla dēļ budisms kļuva vēlāk ļoti populārs Ķīnā, kur tas sāka konkurēt ar daoismu un konfucianismu. Jo redziet, izmainīt gadsimtiem ilgi nostiprinājušos, netaisnīgo un iesīkstējušo sistēmu nav vienkāršā cilvēka spēkos. Bet ja realitāte nevar izmainīt objektīvi un ārēji, fiziski, to var mēģināt izmainīt subjektīvi, iekšēji, garīgi, proti to pārinterpretējot. Jo tad, kad cilvēks ir piedzīvojis apgaismību, ārēji jau nekas nemainās. Tā aizvien ir tā pati vide, aizvien tie paši apstākļi. Taču subjektīvi viss ir citādāk. Cilvēkā ir parādījusies iekšējas brīvības izjūta. Cilvēks apzinās sevi kā atbrīvot, atpestīt. Viņš vairs nepārdzīvo, jo vairs nekam nepieķeras. Viņš nepieķeras, jo saprot, ka viss nepārtraukti plūst un mainās. Un līdz ar to kaut ko iegūt un paturēt sev nemaz nav iespējams, jo viss, ieskaitot sevi pašu, ir relatīvs. Jā, tā tiešām ir, ka praktizējot apzinātību un meditējot, cilvēks ir spējīgs pielāgoties noteiktiem dzīves apstākļiem, lai kādi tie būtu. Kamēr pašu šos apstākļus, viņš varbūt pat arī nemaz nemēģina izmainīt. Un tas patiešām nevienmēr ir labi un pareizi. Taču tas būtu pārmetams ne tikai apzinātības praksei un meditēšanai. To patiesībā var pārmest jebkurai reliģijai, jebkurai ideoloģijai, kura izmanto visdažādākos attaisnojumus, lai atrunātu cilvēkus no aktīvas līdzdalības pārmaiņās. Ar mērķi, lai tikai noteikta cilvēku grupa varētu turpināt uzurpēt varu un eksploatēt citus pārējos. Šādi ir ticis lietots gan hinduisms, gan budisms, gan kristietība, gan islāms, jebkura reliģija, jebkura ideoloģija. Jā, tas nav labi. Būt iekšēji subjektīvi laimīgam, tajā pašā laikā neko nemēģinot darīt, lai izmainītu reālos, dažkārt netaisnos, nožēlojamos dzīves apstākļus. Taču ziniet, vēl sliktāk. Vēl sliktāk ir rīkoties tā, kā nereti to darām mēs paši. Vienkārši kurnēt. Tas ir vēl sliktāk. Būt neapmierinātiem, nelaimīgiem, nemaz negribēt kaut ko reāli darīt lietas labā, bet kurnēt un gānīt visus pēc kārtas. Turklāt, būsit pamanījuši, visbiežāk sēžot rādu vai draugu pulkā pie labi klātiem svētku galdiem. Jebkurā sajietā, jebkurā svinībās, agri vai vēlu, mēs pie tā nonākam. Un mēs, kas tā darām, esam vēl sliktākā situācijā nekā tie apgaismotie, kuriem pārmet iespējamo pasivitāti. Viņi vismaz mēģina akceptēt realitāti tādu, kāda tā ir. Viņi vismaz mācās būt laimīgi ar to, kas viņiem ir.
mēs turpretī esam nelaimīgi. Slikto redzam, taču darīt neko negribam. Savukārt labo neredzam. Tādēļ arī priecāties un būt laimīgi nespējam. Un tādā nozīmē apzinātības un meditēšanas praktizēšana daudziem no mums būtu ļoti nozīmīgs solis pretī garīgai izaugsmei un briedumam. Tādēļ neatliek nekas cits. Kā ieklausīties mācītāja grāmatas autora vienkāršajā atziņā, ka dzīve ir tāda, kāda tā ir. Tajā agri vai vēlu būs jāsastopas ar visdažādākajām pieredzēm un izjūtām. Būs laiks dzimt, laiks mirt, laiks stādīt, laiks plūkt stādus, laiks nokaut, laiks dziedināt, laiks graut un laiks celt, laiks raudāt un laiks smiet, laiks sērot un laiks diet. Lai kādus filtrus mēs liktu uz acīm, realitātes daudzveidība liks sevi manīt. Jo stiprāk mēs to centīsimies noliekt un ignorēt, jo spēcīgāk tā sevi pieteiks. Tāda ir dzīve. Jāsāk beidzot pie tā pierast. Taču tas nebūtu nenozīmē pārstāt, par šo pasauli gādāt un rūpēties. Šo atbildību mums neviens nav atņēmis. Mēs esam aicināti aktīvi līdzdarboties pārmaiņu procesā, lai mūsu dzīve kļūst labāka un jēgpilnāka. Turklāt, visu Dievs darīs jauku tā īstajā laikā. Pat mūžību viņš tiem ielicis sirdī. Vien neatklāt cilvēkam darbus, ko Dievs darīs no iesākuma līdz galam. Jā, ne viss ir aptverams, ne viss ir saprotams, un nešaustīsim sevi par to. Galvenais, ka ar labu prātu un skaidru sirdsapziņu mēs rūpējamies par pasauli, kurā esam nonākuši. Un tajā pašā laikā ik pa brīdim sev atgādinām, ka galu galā nekas cilvēkiem nav labāk kā līksmot un priecāties, kamēr tie dzīvo. Un ja cilvēks ēd, dzer un rod prieku visos savos pūliņos, tad tā ir Dieva dāvana. Tā bija aizvadītajā gadā, un tā visticamāk būs arī nākamajā, tikai viss savā reizē. Āmen.